mūsu bagātība jau ir cilvēki. Un ja mēs savus cilvēkus neatbalstīsim, tad manuprāt, pašvaldībai nav nekādas jēgas. 18. novembra vakarā Latvijas valsts svētkos esam nolēmuši runāt par tēmu, kas ir tuva katram Latvijas iedzīvotājiem – par kultūru. Kultūra viennozīmīgi ir tā lieta, kas cilvēkus vieno un sasaista. Bibliotēka vairs nav tikai vieta, kur paņemt grāmatu un izlasīt informāciju. Nav žēl ieguldīt naudu, ja tajā kultūras namā vai tautas namā, kas sauca viņā vakaros deg gaismu.